2. decembrī notika ikgadējais Rīgas iedzīvotāju fórums Rīga Dimt, iedzīvotāju runā, domā, dara. Iedzīvotāju fórums tiek organizēts jau 6. gadu ar mērķi satikties Rīgas iedzīvotājiem, aktīvajām nevalstiskajām organizācijām un pašvaldības darbiniekiem un pārrunāt tos jautājumus, kas ir aktuāli bijuši šajā gadā un zināmā mērā nospraust darbības mērķus nākamajam gadam. Fóruma tēma ir Audz Rīgai. Un pirms lielā fóruma notika 8 apkaimu fórumi, kurā pašas biedrības vai citas iniciatīvu grupas no savas puses organizēja šos fórumus, lai izzinātu tās problēmas un rastu risinājumus, kuras ir aktuāls tieši viņu apkaimēs. Un šodien arī lielajā fórumā notika paneļa diskusija, kurā organizētāji dalījās ar savu pieredzi, ar saviem secinājumiem un domām, kā un ko darīt tālāk. Ir 4 darbnīcas, kvalitatīva Rīga, radoša Rīga, zaļa Rīga un jauniešu Rīga, kas katra runās par vienu no šīm tēmām. Dienu sadalīt divās daļās. Viens būs teorija, otrs būs praktiskais darbs, ko es uzdošu dalībniekiem risināt. Būs jārada identitāte atsevišķiem Rīgas rajoniem. Un noslēpums droši vien slēpjas trijos faktoros – talants, komanda un vide, kur tas tiek darīts. Galvenā ideja ir dot to izaugsmi vai izaicinājumu priekš katra šīta cilvēka. Viņš saprot, ka viņā ir visi resursi, kas viņā ir vajadzīgi. Ir vajadzīgs tikai šī inicitīva un uzdrošināšanās spērt pirmo soli, ko mēs saucam par proaktīviem cilvēkiem, kas ne tikai domā, ka vajadzētu kaut ko izmainīt vai pilnveidot vai Rīgai izdarīt, bet ka viņi paši ceļās kājās sāk darīt, un tad jau tā ideja apaug ar cilvēkiem, resursiem un iespējām, un viņa tiek var tikt realizēta. Mēs veidosim tā kā projekta simulāciju no idejas līdz realizācijai, un tas uzdevums ir olas glābšana, ka darbs būs 4-5 komandās, un viņiem viņi ar dotajiem materiāliem ir jānogādā droši uz zemes, tā lai viņi nesaplīst. Un tad viņu pārveidot kā tādu īsu projektu pieteikumu, jo pilsētā, ja jūs vēlaties atbalstu, ir vajadzīgs projekts, un tad mēs skatāmies, kā cilvēks spēj šīs trīs fāzes idejas radīšanas, projektu rakstīšanu un realizācijas savienot, un kā tas realitāte izskatās. Un noslēdzošajā daļā mēs iedosim arī resursus, kas jau pastāv Rīgā, un tas ir jauniešu centri, jauniešu biedrības un citas organizācijas. Un tad mūsu tas uzdevums ir, savienojot kopā, varētu cerēt, ka pēc šī fóruma arī kaut ko cilvēku uzsāks darīt, vai vismaz pamēģinās vai sameklēs. Ņemot vērā to, ka fórums notiek katru gadu, novembra beigās vai decembra sākumā, aicinām visus, gan tos, kas katru gadu ir piedalījušies, gan arī jaunus cilvēkus, izteikt savas idejas un piedalīties fórumā, jo šī tiešām ir ļoti laba platforma sadarbības veidošanai un savu ideju īstenošanai dzīvei.